Jaunākā Rail Baltica izmaksu ieguvumu analīze parāda, ka vērienīgais ātrgaitas dzelzceļa savienojuma projekts ilgtermiņā ir ekonomiski pamatots. Tiek paredzēts, ka tas veicinās iekšzemes koproduktu pieaugumu Baltijas valstīm. Šādu analīzi veikusi kompānija Boston Consulting Group. Dzelzceļa līnijai savienojot Baltijas valstu dzelzceļa līnijas ar pārējo Eiropu, Rail Baltica sniegs nevien ekonomiskos ieguvumus, piemēram, veidojot jaunas tirdzniecības ķēdes ar Eiropu, bet arī drošības aspektus proti militāro mobilitāti. Rail Baltica plānots arī kā nozīmīgs savienojums Ukrainas atjaunošanā. Tiesa šī ātrgaitas dzelzceļa līnijas projekta izmaksas dažu gadu laikā ir augušas dramatiski. No 5,8 miljardiem eiro 2017. Gadā, kad bija veikta līdzīga izmaksu un ieguvumu analīze, līdz 23,8 miljardiem pašlaik. Projekta īstenotāji norāda, ka pa šo laiku tas ir būtiski attīstījies, sadārdzinājumu radījušas arī papildu prasības, izmaiņas tehniskajos standartos un tam līdzīgi. Lielā daļā izmaksu pieaugums ir bijis dabiskā progresijā, pamatots ar jaunajiem datiem, kas kļuva pieejama un apjoma palielināšanos. Bet arī milzīga daļa no projekta izmaksu pieauguma ir saistīta ar hiperinflāciju, ko mēs redzējām Baltijas valstīs aizvadītajos divos gados, īpaši pēc Covida. Ņemot vērā izmaksu pieaugumu, visās iesaistītajās valstīs tiek meklēti risinājumi, tajā skaitā alternatīvu finansējumu piesaiste. Par kritiskāko posmu visām Baltijas valstīm tiek prognozēts laika posms no 26. Līdz 28. Gadam. Pašlaik tiek izmantoti līdzekļi, kas bija ieplānoti 2014. Gadā. Finansējums tiek gaidīts nevien no Eiropas Savienības, kur daļa lēmuma vēl ir jāgaida, bet arī no visu Baltijas valstu valdībām, kā arī privātajiem investoriem. Privātos investorus varētu interesēt kravu pārkraušanas termināļi un staciju projekti. Tas, ko par arī šī ieguvuma izmaksa analīze rāda, arī tiksim, starp visām trīs Baltijas valstīm, tieši Rīga un Lidost Rīga ir tas lielākais punkts, kurā ģenerējās vislielākie ieguvumi. Un, tiksim, tāpēc, tiksim, piemēram, kā nofinansēt šo te Rīgas posmu, tas ir stāsts par to šo te privāto partnerības finansējumu. Piebildīšu, ka pirmās kārtas noslēguma termiņš ir 2030. Gads, un šajā laikā būtu jāsāk nodrošināt jau pirmos pārvadājumus. Tāpēc naudas taupīšanas nolūkos sākotnēji divsliežu ceļa vietā lielākoties tiks izbūvēts viensliežu ceļš, visu pārējo infrastruktūru sagatavojot arī otru sliežu izbūvei. Zandozo Balodīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.